Jau ilgus gadus Ventspilī turpinās skaistāko dārzu vērtēšanas tradīcija. Interesanta nianse ir tā, ka sakoptākos dārzus vērtē gan garām gājēja acīm, gan iegriežoties pagalmā. Tas nozīmē, ka konkrētu adresi konkursam var pieteikt gan garām gājējs, gan kaimiņš, kas neret pašam čaklēm dārzkopim ir zināms pārsteigums. Es jau teicu, ka mēs kopumā žūri izvērtē aptuveni 400 dārzus. Nav tā, ka pie visiem mēs ejam iekšā un apsakojam viņus, bet mēs tomēr nobraucam garām, apskatamies. Žūrī vērtē ne tikai dobes. Svarīgi, lai būtu sakārtots žogs, labi redzams mājas numurs, varbūt pat karoga masts. Es esmu visu mūžu pa dārzniecību. Viens pa ziedā strādāju, tad labie kartažas kombinātā pa parkiem bija mēsteri, un tagad tā bija ziedveikals bija, un tagad pensijā. Un tad nav mērs, tad ir jāstāv. Nē, tagad, kamēr vēl var, kaut kas jādara. Ir kaut kas, ko jūs mēģināt, un tāpēc, ka tas nekad nav darīts kā pilnīgs jaunums prakšai priekš sevs, lai būtu interesanti? Mēģini jau atrast atkal kaut kādu jaunu stādu. Ja tas izdodas aug, tā jau ir prieks, ja nē, tad. Sieviete ir jābūt savai pasaulē, jā. Jūs par tādu cenu sapņojāt, ka jūs tādu uzbūvēsiet? Tā kā es savus sapņus es pati piepildu, es domāju, ka tas ir, un tagad ir tāds periods, ka man ir tāds sapnis. Šobrīd man ir tāds sapnis. Mēdz teikt, ka cāļu skaita rudenī. Tā arī Ventspils dārze savam pilnbriedam uzplauks tieši augustā. Kādreiz konkurss notic vasaras sākumā, bet ventspilnieki pauž viedokli, ka vasaras sākumā jau vēl īstā nemaz nav ko rādīt. Cilvēki ļoti daudz lielu uzmanību pievērš tieši zālienu kvalitātei. Un tā ir tāda lieta, kas acīm redzot it īpaši pēdējos gados, kad ir tehnika pieejama, ar ko var kvalitīvi nopļaut un lai viņš būtu pietiekami zems un būtu tā kā paklājis izveidojies. Gan arī zināšanas, kā viņu mēslot, un viens otrs arī izvēla savu, kaut kādu savu aizsardzības līdzekļus, lai tikt galā ar nevēlamām nezālēm. Tas viss kopumā liecina par to, ka cilvēki gan izglītojās, gan arī viņiem tas ļoti, ļoti interesē. Ziemā tad lasu literatūru visādi izskatos caur žurnālus, es apunē dārs pasauli. Tur ir viss arī aprakstīts, viss tāds smalkāk. Tad pavasarī jau sāk jau gudrot, kur ko stādīt. Un kur te stādiņas pērk? Viendā ļaudziņa pati, un tāds, ko nevar izaucināt uz tirgu. Trīs ģimenes – Kohārski, Marmiši un Zaļmeži – šogad apbalvot kā izcilāko daļdārzu veidotāji. Ne tikai pirmās vietas ieguvēja, bet arī visi pārējie saņēmuši pateicības un kopīgi iespēja doties ekskursijā pa Latvijas skaistākajiem dārziem. Bet lūk, kādas Ventspils dārzu galvenās iezīmes saskatījuši žūrī. Ar skujeniem Ventspilnieki tā ļoti neaizraujās, kas priecē, jo, jūs ziniet, Ventspils ir prieži ieskauta un mums zaļumu pietiek. Mums vajag krāsas dzīvē. Tīpaši pārsteidz tādi jauni dārzi, kas ir salīdzinoši jauni 10 gadi, tas ir tomēr dārzam jauns. Un kad tu ieej iekšā un kad tu redzi, ka tas cilvēks tur ir visus tos 10 gadus, ir tik ļoti centies, ka viņš tagad var viņu atrādīt publikai. Ar laiku mēs izaugam, kaut kas mainās, kaut kādu laiciņu atpakaļ es šito nevarēju iedomāties. Jā. Bet ir cilvēki, jā, kaut kas mums jau viss ir kaut kur redzēts. Jā, nekas jau nav jauns, kaut kur redzēts, bet vienkārši kā katrs savādāk to viss pasniedz. Šonedēļ Ventspils pilsēta savās daudzskaitlīgajās puķu dobēs sāk vasaras puķu nomaiņu pret rudens ziediem. Un arī pavasaras sīpolu puķu skaits jau zināms, tie būs vairāk kā 100 000 narcišu tulpju un hiacinšu, ko iestādīs šorudeni. Tikmēr Ventspils privātu mājdārzos pamazām uzdiet dālijas un gladiolas. Gonda Pūrniec, Andrejs Kuliginis, Kurzemes televīzija.